Mas a saia vara de tecla, clá, clá. Seja os lapas um pite, clá, clá, clá. Ja jūs joprojām nesaprotat, ka šeit notiekas, tas, ko jūs dzirdat, nav Juris Kalniņš, kurš dziedāja kaut kādā streamā, kurš bija galīgi piedzēries un tur kaut ko dzied. Šis ir virtuālais intelekts, šis ir robots, šī ir nākotne. Juris Kalniņš ir mūsu Latvijas izglītības nākotne.